Ir tikai viņa jūras krostu viglē glostā. Jau tikai kojas zelta smirtē dziļi īgrims. Hera roku tukšā gaisā viešpikojam tovam mustē. Jauns biedrs latgaliešu saimī ir pīnotas klot, ja citadeļas bankomate ir sokuši runot latgaliski. Un tas ir ļaus notikums aplausa. Redzi tikai cilvēks, ko es lēju nukursiet, izver labāk. Mēs runājam, ka tie bankomātā bija tāda vācu valoda, ko neviens neizmantoja. Mēs domājam, ka vajadzētu ielikt tur kādu valodu, kas vairāk izmantota. Ir, es teicu, ka noteikti vairāk latgaļu cilvēku būtu, kas izmantoja. Priekšā, pārdes aizmūsim paliks putekļus. Mēs esam bagoti ar to, ka mēs saglabājam valodu, tradīcijas. Mēs darīsim visu tagadēji turpmāk, lai stiprinātu to nodu, lai stiprinātu to valodu. Tamdēļ, ka tā formula ir cīši vienkārša. Cik stipra ir Latgola, tik stipra būs arī Latvijas.